Re, viss ēters ir te! Virzoties uz iepriekš izvirzīto klimata neutralitātes mērķi, valdība vakar vienbalsīgi atbalstījusi atteikšanos no kūdras izmantošanas enerģētikā līdz 2030. Gadam. Par šo lēmumu pēc vides ministrijas norādītā Latvijā pienāksies taisnīgā pārkārtošanās fonda finansējums 184 miljonu eiro. Kūdras nozarei gan norāda, ka kūdras ieguve Latvijā ir pietiekami liela un šādu naudas summu samaksā nodokļos 10 gadu laikā. Un vairāk skaidrosim intervijā ar Latvijas Nacionālās kūdras biedrības valdes priekšsēdētāja vietnieku Uldi Ameriku. Labrīt! Labrīt! Sāksim ar to, noskaidrosim, vai jums ir pilnībā skaidrs šī te valdības lēmuma pamatojums? Ziniet, vispirms atgriezīsimies mazliet vēsturē. Latvija tradicionāli ir izmantojis kūdras enerģētikā, dedzināšanā, siltumā, elektroenerģijas ražošanā. Tā tas notika līdz 2003. Gadam, kad izrādījās, ka kūdras tālāk nav pielietojama enerģētikā, jo ir pieejams cits resurss, labi pieejams, lēts, tīrs, un tā ir gāze no Krievijas. Līdz ar to no 2003. Gada praktiski kūdras nozare neiegūst kūdra enerģētikai, ir tikai dažas skatumājas, un kā vakar valdības sēdē ministrs prezidents uzsvēra, jā, tikai 0,5% tiek izmantot enerģētikā. Bet, ko es gribu uzsvērt? Ir pienācis šī gada 24. Februāris, un mēs esam nokļuvuši pavisam citā realitātē. Un droši vien pamats jautājums jums būtu tāds, ja, kā sabiedrība ietekmē tieši kūdras izmantošana enerģētikā pie šiem jaunajiem ģeopolitiskajiem apstākļiem. Mhm. Valdības, starp citu, arī norādījusi, ka, protams, krīzes situācijā tas būtu izmantojams, jo tāpat Vācija arī par akmeņogliem joprojām apsver iespēju tās izmantot, lai arī kopumā virzās uz tās samazināšanas kursu. Kā tad jūs teiktu, ja mēs paliktu vienkārši pie situācijas izmantojam, kad vajadzēs, jo kopumā it kā nav liekts, vai tas ir risinājums? Tā ir tāda strausa pieeja, iebāzt galvas smiltīs un neredzēt visu procesu kopumā. Neaizmirsīsim, ka kūdras ieguves process tā ir tehnoloģisks process, kas ir atkarīgs no tehniskiem, no tehnikas resursiem, no cilvēku resursiem. Un tur nevar tā vienkārši, ja? Jūs jau varat dedzināt perfekto kūdru. Es jums teikšu atklāt, man katru dienu šodien ir zvani par to, vai pie manis ir pieejama kūdras briketes vai granulas vai vispār kurināmā kūdra. Lieli siltuma ražotāji griežās. Un man atbildi ļoti vienkārši, kur tad jūs bijāt ātrāk, ja? Kur jūs bijāt varbūt marta mēnesī, aprīļa mēnesī, un kur bija valdība tajā laikā, kad jau saprat, ka būs problēma. Tā kā šī brīdī es domāju, ka ir jāiet Somijas ceļš, ka Somija ir uzdevusi radīt enerģētiskās kūdras rezervi 2 gadiem. Tas nozīmē to, ka viņi gatavojas, ka viņi saprot to, ka šī situācija ir nopietna, un vēl es gribu uzsvērt. Visa uzmanība tiek pievērsta mums kā ieguvējiem, bet īstenībā būtu jāpievērš uzmanība sabiedrībai pašai kā tādai, ja, jo ir taču ļoti svarīgi par kādu cenu un kādu ir vispār šie resursu piemība, lai būtu siltums un elektrība. Un tāpēc ir ļoti svarīgi varbūt to GTF saucamo un tos miljonus veltīt, nevis kaut kādā veidā ierobežošanai vai kādiem citiem pasākumiem, ja, bet tieši uzlabot šo emisiju stāvokli, aprīkot katlus arī kūdras izmantošanai, ierīkojot attiecīgus filtrus, ņemot vērā to, ka arī 2030. Gadu arī biomasas emisijas tiks uzskaitītas līdzvērtīgi kā tagad kūdrai. Ko tas tehnoloģiski, Amerikungs, ko tas tehnoloģiski prasa, jūs sakat par nozeres? Smagi lēmumi, un mans priekšlikums, par cik jau viņš ir arī šis GTF plāns, jau ir, kā saka, apstiprināts, tiek virzīts tālāk, viņš ir kardināli jāpārstrādā, viņš ir kardināli jāievērtē šie aspekti, un plus tieši jāakceptē, ka mēs esam pierobežuši valsts par agresoru. Un Latgalē ir vislielākie kūdras krājumi, vispār kūdras krājumi. Un ir jāaktivizē tieši šie līdzekļi, tieši šī reģiona attīstībai, veikt uzņēmē darbības attīstību, būvēt rūpnīcas, un ne jau tikai enerģētika, ir arī jāmodernizē esošā ražošana, ja tā ir dātskopības kūdras ražošana, substrāta ražošana, un tieši jāveido drošs,
kā saka, reģions arī no lojalitātes viedokļa, jo, ja cilvēkiem ir darbs, tad viņi arī ir lojāli. Sakiet, vai jūs paši no savas puses arī esat šobrīd gatavi vai plānojuši uzņemties kaut kādu iniciatīvu, lai vēlreiz skaidrotu šo te savu viedokli, savu pozīciju un lai varbūt valdība arī apsvērtu domu, tad šo te izvēlēto scenāriju pārstāvīt? Jā, es domāju, ka mēs to darām. Mēs noteikti to darām iesaistot arī sabiedrību, visas organizācijas, tas ir LDDK, biznesības, rūpniecības kamera. Nozars, kā saka, profesionāļi un eksperti jau varētu piedalīties un tiešām šo plānu pārstrādāt tā, lai viņš tiešām būtu jāpilns un sabiedrības interesēs. Sakiet, cik daudz pašu nozari skar šis ierobežojums pašlaik valdības pieņemtais ar 30. Gadu pārtraukta enerģētiskās kūdras ieguva, vai tā ir vienkārši tāda vairāk nu, kopējās rūpēšanās enerģētiskās krīzes kontekstā par sabiedrībai pieejamiem energoresursiem vai arī par pašas konkrēti nozares spēlētāju saimnieciskajām interesēm, ko jūs aizstāvat šobrīd? Es jums varu vēlreiz atgādināt. Šobrīd tikai 0,5% aiziet enerģētikā. Vispārējais tas ir nozare, ir pašpietiekama. Eksports spējīga, tirgus ir nodrošināts, eksporta apjoma pieaug, strādā ap 2000 darbinieku nozarē, bet eksports sastāv 230 miljonus pagājušā gadā. Tas nozīmē, ka nozarē ir svarīgi būt, lai valdībā būtu prezents ilgtermiņā. Ja? 2030. Gads nepārvēršās par kaut kādu ierobežojumu palielināšanu arī šai dārzkopības nozares sektorā. Jo pamatnostādes, uz ko balstās arī šis GTS kūdai, jāiet tikai uz 2030. Gadam, jāķerās klāt pie, noteikti pie šo tālākās stratēģijas izstādes, kas attiecās uz kūdu, lai ražot tiešām produktus ar lielu pievienoto vērtību, jo es arī pievienojos tam, ka enerģētiskā kūda, kā saka, ir izmantojama, tāpēc, ka ir šie resursi pieejami un viņi ātrāk jāizstrādā, jo šis kūdas slānis ir, kā saka, apakšējais kūdas slānis, kur substrātiem īsti nevar izmantot, un jo ātrāk viņu izmanto, jo arī klimata mēs var ātrāk sasniegt, jo veikt ātrāk rekultivācijas, tādīt mežus, atjaunot purvus un tam līdzīgi. Tā kā šeit ir vesels pasākums komplekss un nedrīkst izraukt no konteksta tikai viena sastāvdaļa. Tas ir kopējais darbs un kūdra ir mūsu Latvijas lielā bagātība. Skaidrs, paldies par skaidrojumu. Uldis Samarīgs, Nacionālās kūdras biedrības valdes priekšsādātājs. Tiešām liels paldies par ekspertīzi. Izstāstījāt ārkārtīgi niansēti par to, kādas ir iespējas šajā griezumā paraudzīties uz kūdru vēlreiz. Par to, par ko esam varbūt pēdējos gadus 10-15 aizmirsuši, par kūdru kā enerģijas avotu, ne tikai kā par substrātu mežiem, dārziem, kur, kā jau dzirdējāt, arī Amerikungs stāstīja, lielākā daļa kūdras ieguves un ražošanas notiek pašlaik. Tā kā strateģiskā perspektīvā dažādas iespējas vēl apsveramas, redzēsim, kā situācija.